24. maijā Latvijas Leļļu teātrī bērnus gaida unikāla iespēja apmeklēt Izraels The Train Theatre viesizrādi Gulivers Liliputijā, kurā viena aktiera vadībā slavenā ceļotāja piedzīvojumi tiek izstāstīti oriģinālā un aizraujošā objektu un leļļu teātra tehnikā. Izrāde Gulivers Liliputijā ir viena aktiera izrāde, kas ir veidota pēc slavenā autora Jonathana Swifta darba motīviem. Pasaku stāsta viens aktieris, Gulivers, kurš darbojas uz skatuves izveidotā spēļu laukumā. Viss sāks ar pavisam vienkāršu rotaļu. No mazām mehāniskām figūriņām aktieris veido dažādus tēlus un situācijas. Spēle kļūst sarežģītāka, kad Gulivers nonāk Liliputa gūstā, koka valstībā, kur dzīvo koka cilvēciņi. Tajā Gulivers kopā ar bērniem, kas ir viņa ceļabiedri, meklē atbildes, vai viņš pārvalda šo spēļu pasauli. Teātra izrādes tiek rādītas gan uz Izraēlas skatuvēm, gan arī uz citām skatuvēm, un viņas ir ieguvušas ļoti lielu atzinību un sasniegumus dažādos pasaules līmeņa festivālos. Kādu laiku atpakaļ mūsu teātra direktors Ilns Beķers bija aizbraucis uz Izraēlu, kur viņš nodibināja sakars ar šī Izraēlas teātra aktieriem un radošo grupu. Un viņam radās spīdoša doma, ka varētu uzaicināt viņus viesoties pie mums un savukārt iespējams mūsu teātra izrāde kādreiz varētu aizbraukt arī uz Izraēlu. Sadarbojoties ar Izraels vēstniecību Latvijā un ar ebreju biedrību Šamir, mēs piedāvāsim skatītājiem divas izrādes 24. maijā pulksteni 2:00 ar tulkojumu krievu valodā un pulksteni 6:00 vakarā ar tulkojumu latviešu valodā. Vairāk informācijas Leļļu teātris LV.